Labākais, kas tev var būt, tas ir labas attiecības, nebojot attiecības. Ne pie kādiem apstākļiem. Ir vairāki piemēri situācijas bijušas arī tajā pašā hokejā, kur ir gatavība pasūtīt trīs mājas tālāk, bet pēc tam es kaut kā norīju to visu un paprasu sev, vai es labāk no tā jutīšos. Tu nekad nezini, kad tev vēlreiz tam cilvēkam būs jāpazvana, jāpiezvana, nededzina tiltus, pirms tu neesi pārgājis tam pāri. Simpsons lielākoties nav tāds, kādu jūs viņu esat iedomājušies, vai kāds viņš jums izskatās vai nu TV ekrānā, vai kādā no saviem sociālajiem profiliem, vai kādā no pasākumiem, kurā jūs mani esat satikuši. Reizi pa reizei jādara tas, kas man patīk. Tas, kā es jūtos labi. Jo tādā veidā es tās savas baterijas, vai es to salīdzinu ar tādu pozitīvo hēlija balonu, atkal to balonu piepildu pilnu. Tāpēc, ka ikdienā pasākumos, redījumos, hokeja spēlēs, jebkur smaidīt un strādāt ar cilvēkiem ir superīgi, bet cilvēki ir zombiji labajā nozīmē, ka viņiem vajadzīgas tās pozitīvās emocijas, un es jūtu, kā viņi man sūc visu ārā. Tu atbrauc atpakaļ nekāds. Un priekšā tev ir gribošs bērns, kurām... Vienos naktī. Mēs sēdējām un līdz tiem diviem spēlējām šādi. Man ir jāmācās pateikt nē. Ko es sev varu novēlēt? Mācies vecīt pateikt nē. Visu pasaules naudu nenopilnīs, un te nav runa par naudu. Te ir runa par to mazo mirkli, kas tobrīd bija nenormāli. Es zinu, ka Iveta neteikšu, ka nav piedavusi, bet viņai ir palicis iekšā. Un tagad es domāju, tu esi debīliķis īstenībā. Ka tu tādā dienā, neskatoties uz visu to, kas tev, tava svētība, tev ir klāt. Tu dragā kaut ko projām, tu dragā kaut ko pelnīt, tu dragā strādā. Pēc tam nepietiek ar to vēl nākamajā dienā, tu to visu dari. Vai mēs neizdzīvotu bez divu pasākumu honorāri, vai mēs neiegādātos, nenomaksātu, vai nebūtu tik forši, kā mēs tagad esam būtu. Jā, un tad ir tās. Es kaut kādiem spēkiem ticu, es kaut kādai labai karmai ticu, labām lietām, nodomiem. Tam es ticu. Un tev ir tomēr ir jāredz arī, kad kāds akurāti, bet tev uzsit pa plecu, lai piebremzē aiz jūsti. Šodien pie mums uz sarunu ir Armands Simpsons, kurš ir hokeja kluba Dinamo Rīga tehniskais direktors. Armands vada arī Super Bingo un Armands, protams, vada ļoti daudz pasākumus. Un viņš ir arī ļoti pamanāms sociālajos mēdījos. Un tas, ko es gribu zināt, ir par viņa draivu, jo šim cilvēkam piemīt tāda apetīta uz dzīvi, kas mani aizrauj, kas mani sajūsmina. Es gribu zināt, kas ir viņa vitalitātes pamatā un vispār kā viņš skatās uz lietām, lai paskatītos, kas no tā dar man, un es ceru, arī tev kaut kas no tā var noderēt. Cilvēki, kas skatās uz tevi no malas, viņi tev redz kā, nu, kā influenceri, kā pasākumu vadītāju, kā cilvēku, kurš ir redzams televīzijas ekrānā, ka tev tik daudz viskaut kas ir. Vai tu redzi, kā tava karjera ir veidojusies, cik liela daļa tajā ir bijusi tavs ieguldījums, tavi sviedri, tava ņemšanās un negulētās naktis, un kas tomēr ir arī palīdzējis no tās veiksmes puses? Pats. Mm-hmm. Tev viennozīmīgi pats. Skaidrs, ka neapšaubāmi, neatsverama loma katra attīstībā ar vecākiem, kuri neliedze, iespēju robežās palīdzēja. Protams, man šodien gribētos atgriezties pagātnē, ka viņi palīdzētu vairāk. Tīri tikai ar atbalstu. Tīri piemērs atbraukt uz manu kādu basketbola spēli, uzvara zaude, iemet, neiemet, aizmet garām, uzsit pa plecu, papinkšķi, papriecājies, bet kopā. Bet es apzinos šobrīd kā vecāks, ka tā situācija maniem vecākiem nebija tāda, kā man šodien. Proti, ka darbs un aizņemtība un vienkārši mūs palaida, iekāpa vilcienā un brauci, iekāpa autobusā un brauci un sities pēries saviem spēkiem. Pārējais viss vienkārši ar savu, nezinu, veiksmes stāstu, varam to saukt arī tā, bet es esmu diezgan liels skeptiķis attiecībā uz veiksmi. Viss jau tikai no manis bija atkarīgs, vai es to darīšu, vai es to nedarīšu. Man nesanāca ar to basketbolu, profesionālā līmenī es spēlēju prieka pēc, bet man sanāca tas, kur man apskauda tie visi mani cīņu biedri, kuri spēlēja profesionāli, kuri spēlēja un vairs nespēlēja. Kas tas bija, kas tev sanāca? Tas bija tas, ka es taisīju raidījumu par viņiem. Es biju nosacīt ekrānu šajā pusē, es biju mikrofonu šajā pusē. Es braukāju pilnīgi uz visām spēlēm, es redošu apvienību Karma sports, izveidoju tādu Jānis Jančovičs, Andris Rupējs un Kaspars Kārkliņš iesaistīja mani kā jauno zaļo gurķi, kur arī kāds bija
pamēģināt, mēs te meklējam, kurš varētu komentēt jaunatnes basketbola līgas spēles. Saku, wow, super, tu mācies vidusskolā 12. Klasē un svētdienās, kad televīzija rādīja šīs basketbola spēles ar Anatoliju Kreipānu. Savos 18 gados man bija pirmā pieredze sēdēt pie mikrofona un komentēt spēli ar trīcošu balsi, ar trīcošām kājām un rokām. Un tas bija labs stāsts, ka Toļiks nāca vienmēr uz spēlēm ar kolu. Negrib kolu padzert, es saku, nu nē, nē. Nu padzer, balss satraisīties. Es saku, nu nē, no kolas balss salība, tur vienmēr bija arī melnais balzāmiņš. Protams, to es atceros vienkārši. Un tam man bija tā, ka wow, labi, es nespēlēju LBL, man nesanāca kaut kas vairāk, bet es tajā virtuvē visā biju iekšā. Es biju uz visām spēlēm, mēs runājāmies ar visiem saviem čaļiem, ar pretinieku čaļiem, ar visiem. Un es tad jūtu, ka jā, ka wow, nu tā virtuve tāda superīga īstenībā. Tad kā tu tur nokļuvi? Ir telefona zvans, dzīve ir vienkārši. Jā, bet kā viņi zināja, ka tev ir jāpiezvan? Tu teici, ka tu jau sāki komentēt tās lietas, kamēr tu vēl spēlēji. Neapšaubāmi skola mūs izskolo. Un ar to basketbolu es biju tik ļoti saslims, ka saslimdināja arī Jura Liepiņu, toreizējo 49. Vidusskolas direktoru, jo viņš ir dzimis futbolists. Tur tikai un vienīgi bija futbols. Un ko tu darīji? Tev pašam interesēja basketbols. Kā tu viņu saslimdināji? Kas tas bija? Mēs vienkārši sākām piedalīties viskaut kur. Tur arī tā ķēde, zin kā, tā dzīve nesastāv no kaut kāda viena momenta. Tas sastāv no vairākiem kādiem ķēdes posmiem, kuri kaut kā saliekās kopā un beigās izveido to visu lielo kopumu. Tad bija tās Rīgas domas kauss, kas tikai uzņēma apgriezienus. Un es teicu Liepiņam, ej, mums ir jāspēlē, mums ir jāpiedalās. Vienkārši, kur tu mēs... Cik tev gadi bija? Tā bija vidusskola, tie bija 16, 17, 18 gadi. Nu. Un tad mēs vienkārši vācāmies, dragājām. Es saku, man bija privilēģija, ka visi brauc ar trolejbusu uz spēlēm. Liepiņš man savā Audi 80 ved uz spēlēm. Un super, un vienkārši, es saku, saslimdinājām zāli pilnu un visu, visu, visu. Un tad kaut kā tajā ķēdē bija, kad tas raidījums Karma sports uzrunāja Zentu. Attiecīgi Zentu teica, klausies, man te tāds no 49. Trakais, paņemiet viņu pamēģināt. Un es biju škrobīgs patiesībā tajā brīdī, ka man Ilze piezvanīja, jo es jau biju iesūtījis CV uz vienu kompāniju par noliktavas pārzini. Es domāju, nu stāru uzburu savu ainiņu, ja, ka tu pabeidz videni, iestājies universitātē, nu naudu tev ir nepieciešama, jo ar Ivetu sākām draudzēties. Un tad zvana mājās telefons un pacēl, un nē, nu nav no noliktavas, diemžēl, bet ir Ilze, nu negrib atnākt pamēģināt. Uz televīziju. Uz televīziju, uzreiz, protams, ka jā, protams, ka aizgāju un visu, un tad komentēju tās basketbola spēles. Tas nākamais līmenis bija basketbola apskats, ka tev iemet iekšā tajā lielajā okeānā, basketbola okeānā, kas ir Latvija un arī bija diezgan daudz mūsējie spēlēja ārzemēs, bet man vēl tur nelaid klāt, tev vajadzēja sev pierādīt. Un tad tev še noslēdzām, diemžēl šobrīd viņš jau ir aizsaulējis, Alvis Freimans, kas ir Latvijas motokrosa tēvs. Taisi raidījumu pa motokrosu. Labrīt, labrīt, kas tas tāds ir, saproti? Un jā, tie izaicinājumi tika pieņemti un patika, un dubļus un putekļus esam sēdušies kopā ar sievu arī. Ka vēl nebijām precējušies pa visu Latviju, braukājām apkārt un ārzemēs arī taisījām to raidījumu. Un ko es gribu teikt, ka tā dzīve tev piespēlē šos te izaicinājumus un piedāvājumus, un tikai no tevis ir atkarīgs, tu to pieņem, vai tu, latviski sakot, norausties un atstāji to iespēju kādam citam. Tev vispār tas noraustīšanās iespējamība nepiezogās ne kripatiņu, nav tā, ka tev liekas, bet ja nu es nevarēšu, toreiz, es tieši toreiz, kad tu biji tas jaunietis. Ko man zaudēt? Tu apdedzināsies, tad tu zināsi, kur tu esi apdedzinājies, kur tev mazliet ir jāuzpumpē savu muskuļu un attiecīgi jānopucē spārni, lai tu vari palidot tālāk. Nevis tā, ka uzreiz tev nogriež saknē un tad viss tu necelies un uzredzēšanā. Izstāst man piemērs, kur tev bija tie apgriezties spārni vai kur tu biji apdedzinājies, dabūjis pa muti, bet dabūji celties augšā konkrēts var parādīt. Man tev jāapdod. Jo citādi uz tevi skatoties liekas, tev ir viss elementāri, tu tik mauc un dari un viss sanāk tev. Man tev jābēdina. Tā arī ir, jā. Es nekad par to neesmu domājis. Es vienmēr tā, ka pirmām kārtām pieturos pie principa, ka labākais, kas tev var būt, tas ir labas attiecības, nebojot attiecības. Ne pie kādiem apstākļiem. Ir vairāki piemēri situācijas bijušas arī tajā pašā hokejā, kur ir gatavība pasūtīt trīs mājas tālāk, bet pēc tam es kaut kā norīju to visu un paprasu sev, vai es labāk no tā jutīšos. Tu nekad nezini, kad tev vēlreiz tam cilvēkam būs jāpazvana, jāpiezvana, nededzina tiltus, pirms nu neesi pārgājis tam pāri šajā gadījumā. Un kaut kā, godīgi sakot, nemaz kaut kas tāds, ka tiešām, ka es tagad nosodītu sevi un šaustītu sevi par kaut ko, kad es esmu uzņēmies, ko es neesmu varējis panest, nu nav bijis tāda. Nu galīgi, man pat nekas tāds nenāk. Tik nozīmīgs, lai ar to varētu padalīties un ieteiktu kādam, ne, tā nedariet. Es varētu teiktu, jā, tā dariet. Kāda vēl ir tava principa attiecībā uz to, kā tu strādā un dzīvo?
Lielā mērā tas nav nekāds jaunatklājums, un mēs visi zinām, ka pasaule ir apaļa un karma ir bič. Zabroti, un pēc kaut kā pēc tāda. Es dzīvoju, lai es pats justos ar sevi labi. Piemērs, mēs katru dienu skatāmies viens uz otru, bet biežāk iespējams katrs pats uz sevi, vismaz divreiz dienā. Mēs pieceļamies, iztīram zobus un skatāmies uz sevi. Mēs vakarā ejam gulēt, tīram zobus un skatāmies uz sevi. Un tad ir tas jautājums, kā tu redzi sevi, vai tev no sevis nav kauns, vai tev no sevis nav bail, vai tu nenožēlo skatoties tam sev acīs spogulī par to, ko tu esi izdarījis, samelojis vai neizdarījis. Kaut kā izklausās baigi grožājumi varbūt, un tā kā šausmīgi pareizi, bet es pie tā arī mēģinu pieturēties. Bet tu jau tāds piedzim ar tādu attieksmi, tomēr tu viņus ieguvi dzīves laikā, un cik man zināms pieredze var iegūt tikai caur notikumiem, kur nesanāca tā kā gribētos, lai sanāk. Man ir paveicies, ka ikdienā ir tiešām darbs ar cilvēkiem, ar daudz cilvēkiem, ar ļoti daudz cilvēkiem, ar ļoti dažādiem cilvēkiem, un gribi, negribi, tu tāpat kaut ko uzsūc no viņiem, tu kaut ko paņem no viņiem. Nu, tas to, ko var izmantot arī turpmāk, tāpēc es arī kaut kā darbojoties un tiekoties ar cilvēkiem vienmēr mēģinu tikai tāds SpongeBob sūklis kaut ko uzsūkt. Protams, ka pēc tam aizējot attiecīgi uz labierīcībām, tu izlaidi visu ārā, bet kaut kas tev paliek iekšā, un tas kaut kas vienmēr tev var noderēt turpmākajā dzīvē. Ar ko tu var padalīties arī citiem? Tā kā negribu būt un izskatīties nekād, zini, super pareizais, tagad, jā, vot šito klausoties, čauli, tagad tiešām, nu, vispār, nu, vēl tikai iedodiet viņam nimfu virs galvas un vispār varētu svētbildēs karināt klāt. Nu, nav tā. Katram no mums ir tie savi tarakāni, katram no mums ir pilns skaps ar skeletiem, ko zinu tikai es un ko zina tikai mana sieva. Un ja viņi to zina, man nav nekādas vajadzības pogāt vaļā savu mēteli un šobrīd radīt, redziet, es neesmu tikai tāds, es varu būt arī savādāks, es varu būt arī savādāks. Es spēlēju hokeju arī lamājos, es spļaudos, es dzēru ālu, es varu kādam arī pa pūrnu iedot. Jā, bet lielā mērā, nu, būt pozitīvam izklausās šausmīgi vienkārši, bet tas ir nenormāli smagi. Tāpat kā mēs ejam uz cirku, mums visiem ļoti patīk, kā klauni mūs izklaidē. Bet klauni ir nelaimīgākie cilvēki pasaulē, vismaz tā kaut kādos citātos rakstīts. Un citreiz man liekas, ka es jau tas pats klauns vien esmu. Man jāiet jāuzstājās skatuves priekšā, man jārunā ar cilvēkiem, man jārada cilvēkiem tā komfortablā patikšanas sajūta. Lielā mērā tas ir bingo studijā. Jā, citreiz varbūt es pietēloju, bet tas nav mākslīgi pietēlots. Es iejūtos tā cilvēka ādā, kurš pie manis ir atbraucis iemos. Un kā es justos, kā es gribētu, lai pret mani izturās? Un tā es arī daros. Tev vairs nav nekāda uztraukuma, tā kā tu ej kameras priekšā? Protams, ka ir. Arī tagad ir uztraukums. Arī šodien bija uztraukums, kad Edgars slēdz kameras iekšā. Okay. A kā tu tiec galā ar viņu? Jeb cik ilgi tev sākās tas uztraukums? Es godīgi sakot, pat... Es atrodos, labi, šīm kamerām nav sarkanās gaismas, bet tad, kad tu esi tieši ēterā, tur ir sarkanā gaisma. Tas nozīmē, ka tu neesi tiesīgs vai tu nav ļauts pārteikties vai izteikt savu domu līdz galam. Tas vēl bija tie laiki, kad mēs taisījām basketbola apskatu. Un tad ar dažādiem saviem partneriem, kuriem bija TV pieredze kameru priekšā arī ar bijušiem sportistiem, mēs tā kā, tas saucamais stand-ups, kad pirms translācijas tu vienkārši sasveicinies ar skatītājiem, pasaki, kur mēs atrodamies, kas spēlē kādu situāciju turnīra tabulā. Un tad ir tā, kad Mēs esam gaisā. Armand, mēs esam gaisā. Un to vienkārši. Šodien tieši runas skolā. Un tas ir tas, ko Zana Daudziņ šodien pastāstīja, ka dēļ stresa, dēļ pātrinātās elpošanas, mēs nobluķējam skābekli smadzenēs un mums iestājas blackouts. Un tā ir tā sajūta, ko es saskāries arī bingo. Vienkārši mēs ar kolēģiem skatāmies. Es skatos viens uz otru, zinu, kas man ir jārunā. Un pēkšņi ir pilnīgākais blackouts priekšā. Protams, ka tas ir tās stresa situācijas, un tu man prasī, vai tad tev jāmācās ir runāt tagad? Jā, ir jāmācās runāt, ir jāmācās pārvaldīt savu ķermeni, un mēs uzzinām atkal. Varbūt, ka pusi no tā, ko man runas skolā māca, es jau zinu, vismaz man tā liekas, ka es zinu, vai arī es to neizmantošu, tāpēc, ka tas man nav vajadzīgs. Bet, teiksim, tā pati elementārā elpošana, sevis nomierināšana, pirms satraukuma es vienmēr pirms katra bingo raidījuma sasprindzinu ceļus vairākas reizes. Sasprindzinu ceļus? Kā var sasprindzināt? Stāvot, sasprindzinu ceļus, tev viss organisms ir sasprindz, un, kad tu palaidies vaļā, tu visi esi kā mierīgs kā jūra. Mm. Un tad tu vari nokoncentrēties, un tu vari izteikt savu domu vai savu vēlmi,
kā un kurā brīdī tas ir nepieciešams. Wow, paldies par šito ieteikumu. Kas tev vēl par ieteikumiem? Šis baigi labais, es to noteikti pamēģināšu. Vienu spiedienu, kas ir improvizācijas teātris ar Krišānu Cauni un kolēģiem. Brīnišķīgi aktieri un brīnišķīgi trupa, brīnišķīgas izrādes. Nu, viņiem arī pirms katra iznākuma viņiem viņi tikai tirināja tās rokas un kājas un viss tikai, nu tas ir tas, ka mēs esam nedaudz, protams, ka tādi tikai dedža kamols, nu, ar visu to savu saspringu, mēs nevaram būt nesaspringti, mēs nevaram būt nestresaini, kurā multanām bija, ko jūs stresojat, stress ir tik stresains, nestresojiet, bet nu, tas ir viegli pateikt, grūtu izdarīt. Okay. Protams, ka galvā mēs saprotam daudz vairāk nekā ķermenis to spēj izdarīt, bet tikai ar galvu mēs ķermenim varam palīdzēt. Un tad ir kaut kādas saucamās mazās tās fiškas, Nu, viņas ir noderīgas, protams, tad viņi izskatās. Viņi vienkārši mēs izskatām visu to ārā, vai arī mēs mierīgi sāk šobrīd es uzzināju, ka pilnīgi mierīgi kaut kādas 3-4 lielās dziļās izelpas caur degunu iekšaut caur muti ārā un tu nomierini. Pirmām kārtām tu apskābekļo savu ķermeni un tu smadzenēm dod skābekli, ka tev var produktīvāk domāšana raisīties. Tas man arī nāk, teiksim, arī ar tevo pašu skraidīšanu, ar ko es esmu aizrāvies. Liekas, ka kas tur ir? Uzvels treniņtērpu, sašņurē botus un aiziet ielās. Jā. Tas nav tik viennozīmīgi. Jo Kāpēc? Tu vairāk skrieni, jo tu vairāk nesaproti, kā ir pareizi skriet. Tāpēc, ka tā bioķīmija, kas tev ķermeni dzen uz priekšu, es zinu, ka tev bija sarunā ar mūsu vienu no brīnišķīgajām gargabalniecēm. Un es domāju, ka viņi arī tev daudzas lietas izstāstīja tādas, par kurām mēs vispār aizdomāties nevar. Man joprojām nav saprotams. Kā vienkāršam, es atvainojos zaķim, var būt tāda izturība, tāda kapacitāte, ka tu vari 240 km vienkārši non-stopā nomačīt. Mm. Bet izrādās tam cilvēka ķermenim ir resurss. Un mēs jau patiesībā jau saknē nobluķējam sevi. Tas attiecās gan uz fizisko ķermeni, gan uz garīgo ķermeni, gan uz visiem tiem piedāvājumiem un dzīves izaicinājumiem, ko mums pasauli pasniedz. Mēs patīk mums nobluķēties, un es to nevaru labāk kāds, lai cits to izdara, bet mēs to varam. Tikai pacel savu pēcpusi un izdari to. Tu esi cilvēks, kas tiešām reāli iedvesmo. Iedvesmo ar to savu drive, ar to savu darīšanu. Tu man iedvesmo ar to, ka pirmkārt, tev ir 4 meitas. Tu tur esi 5 dāmu kompānijā un tu lieliski, lieliski rīkojies. Un tu kolosāli pret viņām attiecies. Un tu teici, kad mēs ar tevi sazvanījāmies, ka ir cilvēki, kuri tev saka, ka tu tik labi izturies tikai tāpēc, ka tu esi redzams publiski. Tur tev īvetē jāpapras, vai tiešām tas tā ir. Bet nē, atkal jau, ja kādam patīk, vienmēr laipni, ja kādam nepatīk, nu, negāziet savas samazgas uz mani, jo jūs mani nepazīstat. Jūs varbūt mani zināt, bet starp zināšanu un pazīšanu ir nenormāli liela aiza, nenormāli liela klints, jo nav tā, ka arī es tevi zinu, bet es tevi nepazīstu. Mēs šodien ar tevi vairāk sapazīstamies, ja? Bet... Negribu apvainot nevienu no sabiedrības daļām, bet Simpsons lielākoties nav tāds, kādu jūs viņu esat iedomājušies, vai kāds viņš jums izskatās vai nu TV ekrānā, vai kādā no saviem sociālajiem profiliem, vai kādā no pasākumiem, kurā jūs mani esat satikuši. Pagaidām jums nav tiesības izteikties par mani, kā par personu ar kaut kādiem saviem personu vārdiem. Tad, kad jūs mani iepazīstat vairāk, tad jā, jums kaut kas nepatīk, jūs man to acīs varat pateikt. Bet es jums neko neesmu izdarījis. Arī jūs man neko neesat izdarījuši. Ne, jūs esat publiskajā telpā palaužot kaut kādu viedokli par manu ģimeni, par manu sievu, par maniem draugiem, par to, ko es daru, kā es daru, kā es izskatos. Tā nav jūsu darīšana. Tas ir mans personīgais lēmums. Ja es gribu staigāt 3 krāsu uzvalkā, tad es staigāju 3 krāsu uzvalkā. Jā, man ir 4 meitas un nevienam nav tiesības pārmest, kad es esmu juvelieris, jo es neko citu nemāku izdarīt, kā tikai un vienīgi saražot meitas. Tādi pārmetumi ir bijuši? Saprot, tie jau no pārmetumi. Cilvēkiem liekas, ka tas ir hi-hi-ha-ha, bet mēs esam dzīvi cilvēki. Es arī esmu dzīves cilvēks, arī man ir jūtas. Lai cik tas jocīgi un banāli varbūt neizklausās arī, es mēdzu raudāt kādos sirsnīgos savu meiteņu pasākumos vai kādā Patrīcijas volejbola spēlē, kur viņai neiet tik labi un kopā ar mečām pēc zaudējuma viņas raud. Jā, man ir emocijas. Un tas atkal tā, ka sanāk citreiz nošķroboties, bet es laikam pa šiem gadiem kaut kādu ādu esmu uzaudzinājis. Un nekad nevienam neko nepārmetu, nekad neiesaistos nekādās diskusijās, vienkārši mīļie lai jums veicas. Jo... Arī saskaroties visādās dzīves situācijās, diemžēl, bet nākas atzīt, ka mēs joprojām nemākam priecāties viens par otru. Tu esi cilvēks, kurš reāli rūpējās par pārējiem. Arī tas,
kādus ziedus es no tevi šodien dabūju. Vienkārši, nu, tu padomā par sievu, tu tik bieži piemini Ivetas vārdu, tu runā par savām meitenēm. Mans jautājums ir, kā tu rūpējies pats par sevi, kā tu uzturi tās savas baterijas, jo tava enerģija ir vienkārši grandioza, pāri plūstoša, vislabākajā vārdu nozīmē. Ko tu dari, lai tajā dāmu kompānijā un pierējas apkalpojot, kā tu teici, hokeja klubu, ka tu nepazūdi? Man jau patiesībā pašam tā neliekas. Es vienkārši dzīvoju savu dzīvi, pie kuras es esmu pieredzis. Es esmu tāds, kāds es esmu, un tas būtu jocīgi, ja es būtu mazliet savādāks. Jūs mani, iespējams, nekad neredzēsiet, nezinu, nīgru, dusmīgu. Jūs nē. Tas viss paliek uz Ivetas pleciem. Un tas ir tas lielākais, laikam, motivators, ka tu neesi viens. Viņa mani pazīst labāk nekā jebkurš cits. Mēs esam kopā savu apzinīgo vairāk nekā pusi no mūža nodzīvojuši. Tas vairāk kā 20 gadus jūs esat kopā. Šogad 25 kāpās. Gadi. Jā. Un četras meitas, sākot no mazajai, bija tagad divi. Ja? Jā, vecākajai 13. Vecākajai 13. Un neslēgšu, arī tas ir priekš sevis mans citāts, kur es esmu sevi iekals, un to iespēju robežos arī izmantoju. Proti, ka reizi pa reizei arī man sevi ir egoistiski jāapmierina. Jādara tas, kas man patīk. Tas, kā es jūtos labi, jo tādā veidā es tās savas baterijas, vai es to salīdzinu ar tādu pozitīvo hēlija balonu, atkal to balonu piepildu pilnu, tāpēc, ka ikdienā pasākumos, redzījumos, hokeja spēlēs, jebkur, protams, ka tas nav nekāds noslēpums, smaidīt un strādāt ar cilvēkiem ir superīgi, bet cilvēki ir zombiji labajā nozīmē, ka viņi tev, viņiem vajadzīgs tās pozitīvās emocijas, un es jūtu, kā viņi man sūc visu ārā vienkārši. Tu atbrauc tāds uz pussešiem mājās, ir tāds nopļūtis tas baloniņš, un tad ir savas receptītes kākals sev uzmudrināt. Bet tīri tā no praktiskā viedokļa, tā ir skriešana. Skriešana vienkārši fantastiski. Cik daudz tu skrien, cik bieži, kurā laikā? Šobrīd beidzot es esmu sapratis, ka vairāk nav labāk. Jā. Un ka noteikti es atkal esmu tā kā rociņa ar cimdiņu kopā ar skriešanas treneri Aniti Siliņu Kažumāku, kura mani pieskata. Brīnišķīgs piemērs bija man čoms Māris Rudens 31. Decembrī uzsi tīziņu, klausies, nu, tradīcija 31. Noskrienam 31 km. Okay. Tas nekas traks nav. Okay. Tādā foršā kompānijā, Čiliņā, Rīgā, apkārt un tā un tā, aķis lūpā, bet es ar Anitu jau trešo mēnesi strādāju pēc mums izstrādātas programmas, lai es varētu beidzot salaust to savu mērķi, kur es joprojām neesmu sasniedzis, to maratonu zem 4 stundām noskrējis. Citi klausās, pupas mizas. Jā. Katra cilvēka individuālais ķermenis ir sava svētnīca, baznīca, vienam ir šķībāka, vienam ir greizāka, vienam ir izturīgāka. Man ir tādi, ka es tagad es sapratu iepriekšējos gados tikai močī, bet tu izmočī sev ārā un tad arī, protams, ka pavarot ārā to fizioloģisko skapi, saizēju gan pie fizioterapeitiem, pēc daktiši, ko tu gribi, tev tie muskuļi vienkārši viņi tev ir, bet viņi ir vienkārši tā, ka cilpa viņiem ir, viņiem nav gaisa, viņi neelpo. Mm-hmm. Tad es sāku šķetināt, kas tas ir, kā tas ir ar treneri runājām, un tagad pavisam mierīgi, trīs reizes nedēļā, tas ir mans laiks, kopā ar Ivetu vai viens pats, es vienkārši aizēju un izlādējos. Arī tajā garās distances sestdienās pirms bingo, 20 km šodien šajā nedēļas nogalē, man saldēs ēdienas 22 km, liekas daudz, bet nē, un viņš aiziet ar baudu, un liekas, tev vajadzētu būt tā kā piekusušam. Bet nē, gluži otrādāk, tu endorfīnu ir uzlādāt un neaiziet. Un tad tu ej uz bingo. Petardu vienā vietā un braucam un braucam un braucam. Un tik pa laikam kaut ko jaunu atrod. Un tādējādi laikam tu tomēr dabū to savu egoistisko apmierinājumu. Ok, tad viens veids ir trīs reizes nedēļā tu skrien. Ko tu vēl dari savām baterijām? Reizi nedēļā lienu augstā ūdenī. Jā, tas mm-hmm. ir tāds. Tā kā brīvdienās? Reizi svētdienas. Tas ir viss pēc programmas. Mēs strādājam pēc programmas. Ir otrdienās mierīgais skrējiens, šodien ir ceturtdiena, ir tāds intensīvāks skrējiens, sestdienās ir garais skrējiens, svētdienās tu Atdzesējies. Un es nekad nevarēju iedomāties, ka es to darīšu. Tad cik ilgi tu teici, ka tev tas nafig nav vajadzīgs? Visu laiku, līdz brīdim, kamēr tu to sāc darīt. Un tad, bet tiešām tas nebija tā, ka nē, es to nevaru, tas bija mans nafig nav vajadzīgs, pareizi? Vairāk, pat ne tas, vairāk bija, nebija manā wishlistā tas iekšā vispār. Man tas neinteresē, jā, no sevis. Jā, tā kā, bet... Un kā tad tu ieinteresējies? Atkal jau ķēdes reakcijā,
Anita trenere viņa norādījumus dod, proti atdzesiet kājas pēc garākās distances skrējieniem vai no augstā vannu vai no kontrastu dušu, un tas ļoti palīdz, un tad vairāk mēs arī tur gan olimpiskajā vienībā, gan ar fizioterapeitiem, un tiešām es tikai iedziļinājos, kas tajās kājās tur notiek, un kas tajos muskuļos, kas ar tiem muskuļiem notiek, un viņiem tas ir vajadzīgs. Varbūt nevis man, bet viņiem tas ir vajadzīgs. Un tad es tā jūtos bitīt mados, ir okay. Un iet, un nav tik grūti nākamajos treniņos, un pats jūties tā forši. Nē, nolieksim, ka tas tomēr tikai tāds modes kliedziens šobrīd ir. Bet man liekas, tas ir ļoti veselīgs modes kliedziens, lai vairāk tādu modes kliedziens. Tu jau pati to dari, jau cik gadus ar bērniem. bet tas ir, man liekas, ja tas palīdz, lai tas ir modes kliedziens, citiem modes kliedziens ir smēķēšana. Jā. Bet atkal, kas man patīk un daudziem nepatīk, bet kuriem nepatīk, nu tad nesakiet to man sejā, atsekojiet man vienkārši. Ja. Protams, ka es izlieku savos profilos, ka es to esmu darījis, kad es esmu ielīdzis un es esmu pasēdējis. Tas nav nekāds treniņš, tā nav nekāda sacensība un nevajag sacensties Dieva dēļ. Simpson, tu sev to saku, mans čoms Armands jau otro gadu lien ūdenī, un es katru reizi paskatos, cik viņš ir noskrējis un cik viņš minūtes ir ūdenī nosēdējis. Bet tas jau tev dod kaut ko pozitīvu, tev jau tas ir drives, protams, vai ne? Protams, bet tur, zini, kā no kaifa līdz apsaldēšanai ir diezgan maziņš solīts. Un man ir prieks, ka tiešām tagad diezgan daudz cilvēku raksta, es neesmu nekāds pro, es arī klausos un interesējos un konsultējos, lai pirmām kārtām sev nenodarītu pāri un pēc tam kādam citam kaut ko es neiesaku, es dalos ar savu pieredzi, kā es to daru, jo mēs esam divi dažādi atšķirīgi cilvēki un kas dar vienam, nedar absolūti otram. Tas pats jautājums par tiem, vai ir vajadzīgi zeķītes vai zābaciņi, vai ir vajadzīgi cimdi, vai ir vajadzīgi cepure. Kāds tur iesmē par to, ka nu jā, galvenais jau cepure tev galvā ir. Bet pēc tam tur palasot, kāpēc tā cepure ir nepieciešama, tas ir viens solis līdz meningītam. Tāpēc, ka viss tas karstums, ķermeņa siltums visu ātrāk tev izgaros caur galvu ārā. Tas pats par tiem cimdiem un zābaciņiem, ka nervu gali ir vistuvāk plaukstām, kur vismazāk āda ir. Un pirmās reizes arī, ka līdi iekšā, ej, tu nost, nafig, es vairāk nelīdīšu iekšā. Tas nav augstums, tas ir, man tetuvējums nav bijis vēl, bet es pieļauju, ka to vienkārši uz katras pēdas tetuvē, tās adatas ritīgi iet, vai žiletes griež, nu tas ir neizturami un sāpīgi. Tu uzvelc tās zeķītes, pēc tam paprasi, kāpēc tās zeķis ir vajadzīgs un ko tas tev dod. Wow, tu jau jūties, es neteikšu, ka tā, ka bez problēmām, bet tu vari pirmām kārtām izturēt un tas ar kaifu ir. Pārsteidz mani, ja teiksim, varbūt nepārsteidz, bet apgaismo mani par tiem sporta veidiem, ko Armands Simpsons ir izprovējis. Un ne tikai kā sports, lai sasniegtu obligātu rezultātu, bet aiz intereses arī. Bija viena no smagākajām tiešām nodarbēm, kas vispār ir ever. Tā ir Bikram joga, karstā joga. Izklausās varbūt diezgan vienkārši, bet es gan drīz nosprāgu tur. Tie ir 40 grādi, pusotra stunda, nodarbība, 26 asanas vai 26 pozes, kuras tajā laikā mēs izpildam. Elementāra staipīšanās, stāvēšana uz vienas kājas, celis pier pie ceļa un tā tālāk. Un forši īstenībā. Un tur tu vari mazliet nomierināties. Tur apstāties no tā visa dzīves skrējiena, dzīves ritējuma, ieiet sevī, meditēt. To es neesmu vēl iemācījies, bet nu, vismaz tā, kad koncentrēties uz sevi. Un tu man arī ir tādas. Es sapratu, ka nu, tas ir man, bet es nezinu, tur iekšā tā petarda viņa nekad nav nodzisus. Kad tev māst, nu, tā kā skolotāji saka, tagad savā asanā, tu tā, kad nogulies uz zemes, vienkārši tādā strēlnieka pozā, skaties vienā punktā un domā ne par ko. Vai arī izpildot kādu pozu, tu skaties spogulī un koncentrējies tikai uz sevi. Domā tikai par to pozu. Tad nāk nākamais. Kāpēc čaļi iet uz Bikram jogā? Nu, es tieši gribēju prasīt, nu kā tur bikinī vai ne visi? Tur jo mazāk apģērba, jo nosacīti tev vieglāk ir, ja? Jo tur ir procentuāli 90-10 ar sievietēm meitenēm un tu, protams, kāda koncentrēšanās, ka man blakus, nu tagad uzbura mainiņu čaļiem, kur nekad tur nav bijuši, ka blakus stāv vai nu meitenes bikini, un saliekušās vēl. Bikini, vai arī bez apakšveļas, bet tādā platā kreklā. Kurš agrāk vai vēlāk kļūst slapš, un viņš vienkārši pie... Un es kāda koncentrēšana, tas tā atējot no tēmas, bet arī... Bet nav tā, ka šausmīgi, es kaut kā tagad metos visās tās avantūrās, man nu, diezgan daudz kā, es neteiku, ka ir baila, bet ir tāda pietāte. No ekstrēmām lietām man labāk, ka nē, tomēr. Bet starp citu par jogu es atvainojos. Ivetai bija okay, ka tu eji uz to jogu, ja vienkārši nezināju. Jā, viņa pat arī vairs reizes ar māsu aizgāja. Nu nē, nu nav jau tā, ka es tagad aizēju tikai tāds izsaltas vilks, zinkā, ka tur prātā jūtas, nu nē, nu, un savā ziņā tas arī ir tāds, zin kā, tāds mind
apziņas treniņš, tad tu nu, koncentrējies. Cerams, ka izdosies, brauksim uz Tatriem paslēpot. Man patīk ar dēli braukt, cik nu man sanāk, bet pa kalnu lejā es varu nošļūkt. Tas pats hokejs, bet nekas tāds pārdabisks galīgi nē. Ko es esmu pieturējies, tas ir tas, ka es esmu nepieciešams tikai sev, bet lielāko tiesu un galveno kārtu es esmu nepieciešams tam savām princesēm mājās. Un arī atkal jau zini, liekas, ka tas ir pats par sevi saprotams un mums visiem vai lielākai daļai ir bērni un mēs saprotam, ka ir bērniem jāvēlta šī te uzmanība. Un atkal nekas nenotiek tāpat vien pirms diviem gadiem ar Latvijas Republikas labklājības ministru ar Jāni Rērku, toreiz viņš vai labklājības ministrs bija tāda sociāla ne kampaņa, tāda izglītojoša pasākums vienkārši ar psiholoģi Kristīnu Balotu. Braukājām pa Latvijas pašvaldībām ar vienu elementāru tādu tikā lekciju stāstu, ka maziem mirkļiem ir liela nozīme. Pirmo reizi ar ministru Rēru tiekoties, mēs aprunājām šo tevi, nu, bet ministru, bet tas ir pats par sevi saprotams, un runa ir par bērniem, par laiku, ko mēs veltam bērniem. Bet tā reālā situācija nemaz tāda nav, ka tu citreiz arī tu vecāki nāk teita, nāk klāt super, ka jūs atbraucāt un ka likāt aizdomāties. Par elementārākajām lietām mēs katru dienu savējiem pasakam, pagaidi tulīt vai pagaidi mazliet vēlāk. Tu sīkais aiziet uz istabu un tu jau aizmirsti, vairāk neaiziet pie viņa. Un bērnam tas paliek. Tas pati vecā laba anekdote ir par to, ka dēls prasa tēvam visu laiku kabatas naudu. $10, 10 eiro, 10 eiro. Un viņš paprasa, cik tev darbā diena izmaksā, cik tu nopelni, šiek 100 eiro. Un viņš vienā dienā atnāk un viņam iedod tos 100 eiro. Bet tā bija tava kabatas nauda, jā, bet es gribu nopirkt tavu laiku šodien, tad es gribu būt kopā ar tevi. Saprot, liekas tikai mazliet banāla, bet kaut kāds, un tad tāds, tāda pāna papīra, ka jā. Man arī piemērs bija mazā Heidija, 7 gadi, pirmā klase. Ko darīsim vieglatlētiku, baigais bums tagad uz šahu ir. Un aizgāja divas nedēļas pēc šaha nodarbībām pie skolotāja. Viņa atnāk mājās, saliek man visas figūras, mēs spēlējam šahu. Un tad viens vakars arī bija, ka mēs sākām to partiju un jāiet uz skolu. Saka, šahu var spēlēt vairākas dienas. Mēs noliekam tās partijas, tās kauliņas, kā viņi ir, lai stāv uz plaukt, izguļamies, rīt es būšu mājās, izspēlēsim. Rītdiena man bija garā diena, kad ir piektdiena un kāds pasākums bija jāvada. Es atbraucu mājās pēc pusnakts ap vieniem un durvis atais Heidija. Viņa nav aizgājis gulēt. Un ar vārdiem, jā, viņa ar vārdiem, ka mums nav pabeigta šaha partija. Un tad iedomājies visu šo stāstu mazliet reversā, proti, nu, tu pa dienu esi noskraidījies par savu dinamo lietām, ar saviem hokejiem, tad tu sēdies mašīnā, brauc uz Ventspili, uz Liepāju, tu atbrauc atpakaļ nekāds. Un priekšā tev ir gribošs bērns, kurām… Vienos naktī. Mēs sēdējām un līdz tiem diviem spēlējām šahu. Lai arī tu esi vienkārši tā, ka nu, jau klanies. Un tas ir tas, ka tiem maziem mirkļiem ir liela nozīme, ka viņai tas ir daudz vērtīgāk. Un viņa, tu kā tētis, foršs tētis, paliks atmiņā ar to izspēlēt to šaha partiju. Nevis, ka pateiks, klausies, viņi saprast, ka es esmu piekus un es līstu gultā gulēt. Viņi noteikti to saprast. Un tā tev ir jāsadala sevi četrās daļās un vēl ļoti liela daļa jāatstāj arī Karolīnai. Kas ir tas tavas laulības izdošanās pamatā? Kas ir vai nu tie principi, vai tās tradīcijas, vai kaut kādi rituāli, kas jums ir, ko tu uzskati, jā, pateicoties tam, ka tas mums ir, mums iet labāk nekā būtu gājis? Atkal jau nekad pie tā šausmīgi tā neesam piedāvājuši, mēs vienkārši dzīvojam savu dzīvi, neskatoties ne uz ko, ne uz vienu, nezinu. Es mīlu savu sievu, ne tikai kā sievu, bet viņa man, nu, goda vārds, viņa joprojām man ir draudzene, gluži tāpat kā 9., 10., 11., 12. Klasē, joprojām viņa man ir kā mīļākā, kad bija pirmā reize un ir katra reize kā pirmā reize. Un tomēr tā ir mana otra puse, un nevis tikai tā, kas skan mana otra puse, jo mums ir līdzīgi gredzeni uz pirkstiem. Bet tā tiešām ir mana otra puse, kurai es varu pastāstīt to, ko es tev nevaru pastāstīt, un kura to uzņems attiecīgi. Vai no ar sapratni, vai no ar nosodomību, vai no ar kādu citu emociju, bet viņa ir manējā. Nu. Un tad es domāju citreiz tā, ka negribu neko ne salīdzināt, ne piesaukt, bet teiksim, ja notiek krustceles, un tad man būtu škrobīgi, kāpēc kādam citam ir, kas ir mans. Nu, nosacīt, tā kā varbūt skan kaut kā ne snobiski, bet tā selfish, tā kā tā, ka viņa ir mana, bet viņa ir mana, viņa ir daļa no manis. Nu, es arī nevarētu ar vienu kāju pastaigāt vai redzēt ar vienu acu vai dzirdēt ar vienu ausu. Un kaut kā tas tā, kad uz plastelīnas ir tāds, zin, tā saķepis kopā ritīgi.
Un atkal banāli, bet katram no mums ir emocijas, ir jūtas, saproti? Un es arī Ivetai to esmu klārējis nepārtraukt, un viņa to ir dzirdējusi. Proti, ka šīs te attiecības neveido viens cilvēks, tas nav monologs. Laulība nav monologs, laulība ir dialogs. Laulība ir divu cilvēku, kaut kas vairāk nekā vienkārši esamība. Katram no mums joprojām ir tas tauriņdars vēderā. Stulbi, banāli, jocīgi, bet ir. Un saprot, un tad tā sajūta, man grūti tagad tā kā varbūt to iznest cauri šobrīd un aiznest līdz klausītājiem, skatītājiem, nu, bet kad točnu viņi virmo, un kad, nu, mēs atceramies pirmā reize, ka mēs skūpstījāmies ar kādu, pirmā reize, kad mums bija seks ar kādu, nu, tas bija tā, kad bāc tā, nu, tā kņudoņa visa, nu, mākslīgi tu to neiztaisīsi, vai nu viņi ir, vai nav, bet viens pats tu nevarat to dzīvot, otram cilvēkam ir jāpakņudina tas viss pasākums. Viena lieta tev, Iveta, tiešām ļoti patīk, tas ir skaidrs, tu esi aizrāvies ar Ivetu, bet acīm redzot, ir lietas, kuras viņa dara forši. Kā tev liekas, ja tu, protams, esi ar mieru par to padalīties, ja neesi droši atšuji mani, es neapvainošos, bet man liekas, ka tas varētu noderēt vēl citām sievietēm. Kas ir tas, Ivetā, ko viņa dara, kam pateicoties tev ir tāda attieksme pret viņu? Viņa nedod man sevi tik daudz, cik es gribētu viņu. Tā kā viņa saka, nebūs seksa? Arī. Bet vēl, kādā ziņā vēl tu to domā? Tas ir, zini, kā es arī braucot uz šajiem, domāju par šo te jautājumu, zināju, ka iespējams, ka tāds arī būs. Viņa citreiz man arī saka, nu, pat iedomājies, tagad es tev būtu tāda porno aktrise, un mēs katru dienu visu laiku nepārtraukti, un atāstos, man liekas, ka atāstos. Tev tomēr, viņa ir tāda nepieejama sieviete. Arī man viņa ir nepieejama sieviete. Nerunājiet par citiem. Mm-hmm. Un kaut kā tas ir citreiz besīgi, citreiz es, kāpēc tur man nerunāju, jo viņi nojauš to visu pasākumu, zin, kā es izēju mājās, vai es ir nerakstu, vai es arī viņi ir atsūti īziņu un redz, ka nav divi zilie ķeksīši, bet es esmu redzējis un ir tikai pelēkie ķeksīši. Viņa tomēr ir tāda sieviete ar vērtību, un šito es atceros, mēs kaut kad sākām tikai draudzēties, tad mēs tad jau kaut kad kalām plānus, kā tas būs, un es viņai teicu, ka tu tur, Tā kā Evalds Valters limuzīnā, ka te jau uz Rīgu vajag, te jau uz operu. Bet viņai patika, ka es tā, ka fantazēju, kāda viņa būs un kā mēs būsim un tā. Un tas laikam viņai to šarmu piešķiļ tādu. Un kad arī mums abiem diviem šogad palika 40 gadi. Tie nav 40 gadi, tie joprojām ir tie paši 20 gadi. Un kaut kā, jā, man viņa patīk. Man patīk, kā viņa iznesās. Man patīk, kā viņa rūpējas par sevi. Jo atkal jau vīrietis ir tāds, kāda viņam ir blakus sieviete, un attiecīgi noteikti sieviete izskatās tā, kā par viņu rūpējas vai viņu lutina vīrietis. Tu pieminēji ziedus. Ziedi super, kad tev ir pārsteigums un tev patīk. Milzīgs. Es domāju, ka es atnāku mājās ar ziediem, jo tā, nu, paldies. Un tas jau ir kļūst par tādu, nu, pašsaprotamu lietu, ka vienkārši... Vienkāršās dienās, es Rimī, mēs katru dienu ejam, un tur citreiz ir tādas rozītes saliktas. Nu, vienkārši mēs ar meitenēm arī mammai puķus uzdāvināsim. Un kaut kā, manuprāt, ka tas ir prīmā un tas ir forši, un tas, man liekas, kad arī meičām paliks atmiņā. Priekš manis tas ir, nav tā, ka nav, tas nav īpaši, tas ir īpaši, man ir jāizvēlās, jo ir jāiepriecina. Un manuprāt, ka tas ir tas. Un kā viņa rūpējas, tomēr viņa ir tā mājas pavārda turētāja. Mums mājās ir tikai arī kompānija, katra ģimene ir savu kompāniju, savu veidu firma, un viņa ir visa veida direktors. Viņa ir kultūras ministrs, viņa ir loģistikas pārzinātāja, viņa ir arī neapšaubāmi, nezinu, kārtības uzturētāja. Ar viņu ir grūti dzīvot, bet forši grūti dzīvot. Bet to gan mēs esam tikā sev nospraudoši un vienojušies, un tas tā paldies Dievam arī sanāk, kad bērnu saudzina vecāki mūsu ģimenei. Tā, manuprāt, ir priekš manis liela, liela laime, tas ir paldies Ivetai. Protams, ka viņam man to arī teiks paldies, bet kopš pirmās Patrīcijas, kā viņa beidz strādāt Revēla viesnīcā, tā viņa vairāk nav atgriezusies darbā. Viņa ir full-time mam. Nu, tā kā pilna, kas ir grūtākais, nu, tas ir nervus prasošākais. Bet man ir liels prieks, kad es to varu. Es nekad tādu neesmu akcentējis, un es vienkārši, tas tā ir. Mm. Un super, ka tas tā var būt.
Un, es saprotu, un nav tādas, tu dzirdi, ka nav tādas vienas atbildes. Ot, mūsu formula ir tāda, ka mēs tagad, nezinu, guļam trīs reizes nedēļā pēc grafika sarunājam, kad tas notiek, un tad es nesu viņai puķis tad, kas viņai patīk, un uz Ziemassvētkiem es uzdāvinu viņai tādas kurpes vai tādu metalīti, kāds viņai patīk, un tad būs visu čikiniekā. Dariet tieši tā, garantēju, zvaniet telefonu numurs, nebūs. Nu, nebūs kadram. Nu, zin kā, un arī tā, tie piemēri, tās sadzīvistiskās problēmas, nebaidīšos šī te vārda. Nu, mēs nerunājam, mēs arī nerunājam trīs dienas, četras dienas, mēs kopā neguļam gultā vienā nedēļu. Tas viss piederās pie tās lietas. Un tas jo gluži vienkārši vajag izgulēties, vai ne? Tagā ir gluži vienkārši, tāpēc, bērniem un dažādi grafiki. Nu, nē, tāpēc, ka Simpsons besi, jā. Jo viņa dzīvo, es tā teicu, viņa dzīvo ar cilvēku hausu. Un man nebūs tāds plānotājs kā viņai nekad. Nekad pa stundām, pa datumiem, ok, man, protams, kad atbildība ir, un man arī šodien ir sadalīta pa stundām par visu, un pēc intervijas ir nākamie darbi un tā, bet viens otru papildina attiecīgi, vienam ir jābūt tam, nezinu, stingrajam, labajam, otram jābūt ir tam būt un palaidam. Tad tev nav pārmests, ka tu tāds uz visurieni, šito gribu. Man ļoti bieži ar cilvēkiem, ar kuriem es strādāju par savu aicinājumu atrašanu, viens no tiem uztraukumiem ir, bet tad, ja es neko nedaru dziļi. Kā to ar to tiec galā, jo tu esi cilvēks ar ļoti plašām interesēm? Nu, nav jau tā, ka es tagad mētājos turpa šurpa un es pēkšņi izdomājos, un vai vispār tā ir mētāšanās. Nu, nē, tā ir es tieši par to arī trasu, jo es arī neuzskatu, attieksme pret katru lietu, pret katru vietu, kur es esmu, un pret katru sadarbības partneru, un galvenokārt, protams, ka pret maniem 30 plus, 40 plus komandas čaļiem, un ne tikai mēs esam vairāk nekā 100, tās ir divas komandas, vēl vairāk, mēs vairāk esam nekā vairāk tūkstoši. Es nesu zināmā veida atbildību arī par katru no mūsu līgā startējušajiem klubiem, un ne tikai, tas ir liela hokeja saimniecība. Tā ir tikai un vienīga attieksme. Un tie piedāvājumi, viņi jau nu, nav tā, ka tagad tu piecelies no rīta un tagad aiziet uz turieni un pēc tam uz turieni, nu ir kaut kā jāsagaida, ka tev tās durvis pašam ir jāatver vaļā, bet pēc tam viņas tiks priekš tevis atvērtas vaļā. Un tas jau baigi svarīgi. Vai man ir tam recepte? Nē, nav receptes. Kā tu atvēri sev durvis vaļā uz pasākumu vadīšanu un uz superbingo? Tu tagad gan ir komplekss iekšā, tāpēc, ka pasākumi viņi jau ir 20 plus gadus droši vien. Mm-hmm. Nu, varbūt netik daudz, bet ir lēnā garā viņi ir sākušies, un droši vien tas ir arī no skolas laikiem sācies, ka tu varēji novadīt kādu apbalvošanu skolā vai noskaitīt kādu dzejoli žetonu vakara priekšā klases vakarā. Nu, tas lēnā garā ir sācies, un skolā bija parlaments. Jā. Ar savu kultūras ministru, es biju sporta ministrs, mums bija sanāksmes, mums bija tikšanās, mums bija viss, mums bija plānošana, mums bija sava skolas avīze, mums bija savas skolas radio, es biju avīzē žurnālists, arī intervēju savu klases biedru Jāni Statkusu par to, ka viņš bija viens no pirmajiem, kurš uz skolu nāca vidusskolā ar žaketi, tāpat laikā, kad mēs nācām stilīgi tur ar apsietiem krekliem ap vidukli un caurām džinsām, viņš staigāja žaketē un tā bija tāda wow, šī forša tēma, par kuru mēs uztaisījām rakstu skolu savīzē un citi palasīja un iespējams, ka kāds cits arī kaut kā ienāca prātā tagad sveiciens Jānim. Un tagad pats es žaketēs nepārtraukt vazājos apkārt un tie ir piedāvājumi, man kā saka, kaut kā es nezinu, man liekas, ka tas čalis augšā tā forša, tā kā visu to šaha lauciņus ir salicis, ka tu staigā pa pareizajiem gājieniem, pareizajiem lauciņiem, vai arī, ka tu viņam esi tā kā marionete, viņam patīk ar tevi spēlēties, viņam patīk, kā viņš ar tevi spēlējās, tāpēc, kad ar tevi spēlēties ir forši, jo viņam arī no tā prieks rodās. Ja tu pavelcies uz to, kas tev tiek acīm redzot viennozīmīgi, tāpēc, ka bingo stāsts jau arī, nu, tā ir televīzija, tas ir show business, tas ir shows, tas ir izklaides industrijas pasākums proti un mans kolēģis Viktors Grinbergs, ar kuru mēs strādājām Dinamo, es tehniskajā daļā sēžam pie viena galda. Jau, klausies, tu negribi rīt aizbraukt tur uz bingo, man tur draudzene Kristīna Balāvina, viņa vāc jaunu komandu tur uz superbingo, jā, kaut kur ir redzēts. Es zināju, kas tas tāds par produktu ir, es nekad nebiju spēlējis, bet redzējis, es televīzijā biju. Bet, protams, ka tu neeji uz tādu nezināmo, tev kaut kādu standarta tekstus vai vismaz kaut kādu skriptu iedod, un tur tas viss arī sākas patiesībā ar to, ko tev iedod. Lai arī tu neko nesaprati, ko tu tur lasi un ko tie noteikumi nozīmē, bet tajā castingā, arī kad ir kameras, tev ir jārunā, tev ir jājūtas brīvi,
iespējams, ka es tur pārāk brīvi jutos, izkonkurēju daudz savus kolēģus ārā, ja? Bet iepatikos Latvijas loto, iepatikos producentiem, ja tur kāds no skatītājiem bija iepatikos. Nu, tas atkal nav tā kā mākslīgi, kad, nu, nezinu, saķemiešu šodien ne tā kā es vienmēr staigāju, ja tur pielaizīšos, tur uzvilkšu šlipsi, Jā. Ko es nekad nedaru. Un lai, galvenais, lai es iepatiktos. Nē, es biju pats par sevi. Es uz tevi skatos un reāli sajūsminos, jo šeit es redzu, Pirmām kārtām tu teici, es pats. Tad sanāk, ka skolas laikā, tad, kad tu visu kaut ko tur vadīji, visu kaut kur iesaistījies, tas ir tas, kas tev ir raksturīgi, tev patīk, tev interesē. Oma vēl bija dzīva. Izrādās, es esmu izaudzis viens Latvijas universitātē, jo man māma jau no 19 gadiem Latvijas universitātē ķīmiķu katedrā strādāja, tagad viņa ir studiju informācijas centrā, jau 101, tik daudz ne. Un es esmu izaudzis teātri, kā izrādās. Teātri? Jā. Jā, tad es tā sāku šķetināt un citreiz arī, zin kā, tie stāsti jau tev atsauc atmiņā. Dēls teātrī. Mana oma bija garderobiste, un tad, kad nebija mani kur paņemt, viņa ņēma mani uz teātri izrādēm līdzi, un jārādiņa sagrāk no galvas zināja. Un tagad, to es varbūt neatceros tik ļoti spilgti, bet tagad, kad man māma teica, pastāstīja, ka saka, doma vēl bija dzīve pastāstīt, tad jā, kad tas tā ir bijis. Un atkal tāds banāli, vienkārši mēs vēl vecajā dzīvoklī dzīvojām, un oma diezgan bieži pie mūsu brauc smilšu cepums cept, kas visiem nenormāli garšoja, un nebija tā, ka, nu tā turienas laikam man tā, nezinu, liela māna ir, ka nebija tā, ka doma izcep vienu šķīvīti ar smilšu cepumiem. Man tagad stāv grozs. Ar smilšu cepumiem, kurus es nesu uz skolu, un pēc tam čaļi brauc pēc skolas pie manas viņas ēst. Lūk, un man bija suns, un kaut kādu uztaisījām, ka tas ir pranku ar Romu, ka es noliku mākslīgo kaku zemē. Un viņi atnāk, un atkal tas Džonis ir piekakājis un ņem, un tur skatās tā plasmas kaka ir. Un tad viņi pateica tā, nu bāc, nu tu būsi aktieris. Un es te nekad tā baigi, tā man joprojām vēl nepiepildītā vēlme, un tāds mērķis iespējams ir, ka būtu par aktieru, bet īstenībā varbūt nekur tā, no tā es nemaz neesmu ticis, no, kad savā ziņā mēs esam aktieri tajā dzīvē, kurā mēs darbojām, mēs spēlējām pirmo, otro vai trešā plāna lomu. Kā. Kāda loma ir spēlējuši tavi vecāki vai tavi tie, kas tev audzināja, tu tagad Tomi pieminēji, kam pateicoties, tu saki, jā, paldies jums, tāpēc es esmu šāds? Es kāpēc to jautāju, lai tu pastāstot par savu pieredzi, tas bieži vien citiem vecākiem palīdz redzēt, ko viņi var ņemt vērā attiecībā uz saviem bērniem, nevis lai kopētu, bet varbūt viņiem arī kaut kas neienāca prātā. Nu, piemēram, es runāju ar mūsu mākslinieci Kristīnu Luīzi Avotiņu, viņa, kad stāstīja, kā viņas mamma netraucēja viņai zīmēt, es redzēju, Johaidī, šito es varu ar savu bērnu darīt. Kas tas ir tavā ģimenē bijis? Katru vasaru es pats pirku sev. Toreiz vēl vajadzēja pirkt skolai burtnīcas, klades, pildspalvas, penāļu, somu. Katru jaunas basketbola sezonas sākuma septembrī es pats sev pirku botas. Un tas nozīmē par savu naudu un arī savas burtnīcas tu pirki par savu naudu? Par to es arī gribu teikt, jā, jo man likās, ka vasaras brīvlaiks neko nedarīšanai ir tukša laika šķērdēšana, jo laiks ir nauda. Un ja tev ir laiks, tu var pelnīt naudu. Ko tu pelnīji? Kā tu pelnīji? Oi, dieniņās ir tā interesanti. Tagad noilgums ir iestājies, to var stāstīt. Jā, ok. Neviens pie tiesas netiks saukts, jā? 12 gadi, nebaidos šī cipara, 13, 14, un tad bija nākamais līmenis. Bet tajā vecumā Rīgas rajona Bunčos dzīvoja mans brālēns, un viņam bija pārtikas veikals. Tie bija 90. Gadu sākums, jā. Un es biju pārdevējs. Bez nekādām atļaujām. Viņš nodarbināja bērnu reāli. Man ritīgi patika. Un, protams, ka tajā vasarā arī kaut ko nopelnīt. Lati toreiz bija, ka, ne, repšiki toreiz jā, bija kaut kāds repšiks, vēl sapelnīja. Tā kā tā bija tāda ritīga forša pieredze, vienkārši strādājot jau ar cilvēkiem, apkalpojot viņus. Jā, es arī šmaucu cilvēkus. Tikai un vienīgi par to, ka lietainā laikā, kad es biju izmazgājis veikalu, viņi nenoslaucīja uz lupatas kājas un iztaigāja man veikalu, tad pie desas es vienmēr pieliku klāt kaut ko, viņi prasīja, vai jūs neesat aprēķinājuši? Es teiktu, nē, neesmu aprēķinājies un pārēķinājies. Tā kā tā bija tā vasaras pieredze, un man ritīgi gribējās pie brālēna braukt. Man mammai bija škroba, ka es mājās nedzīvoju, un tētim noteikti bija, nu, tā kā, nu, taču esi, bet man nenormāli vilkus turien. Ritīgi, katru vasaru tur bija ritīgi forši. Tur es arī sacertu sev roku. Un pēc tam tētis tikā saprata, kad ir apzinīgs čalis ņēma, tētis man ir visu mūžu bijis meistars, remonta meistars. Dzīvokļi, mājas, lielas fasādes, viss. Un tiešām es esmu ēdis šādu veidu putekļus,
ļoti daudz katru vasaru no rīta cēlušies pusdienas laikā mamma ir sataisījis maizītes līdzi. Es zinu, ka es esmu te patās pāri uz priekšu maiznīca drūva vai ir vai nav, bet drūva esam taisījuši špaktelējis, slīpējis, Vācijas vēstniecībā esmu strādājis, arī tur visu kaut ko beicējis un nu, ritīgi, bet es mājās neko nevaru izdarīt. To es esmu atēdies. Un tāpēc man ir tētis un tētis citreiz, ka es viņam piezvanu, nu ko tad atkal vajag? Es saku, nu uztaisam kaut ko to un to. Tas, un te laikam tomēr un tomēr un jā, liels mega paldies tētim. Tāpēc, ka apzināti vai nē, iespējams, ka tas toreiz bija neapzināti, vienkārši ņemt līdzi, lai man ir iespēja nopelnīt, tāpēc, ka tētis man nemaksāja no savas kabatas, maksāja darba pasūtītājs. Nu, protams, ne tādu likmi kā īstiem meistariem, bet vienalga pa vasaru es tur, nezinu, tur 60 latus varēju nopelnīt. Man pietika šitā, te tur ir somas, ir botas, ir viss kaut kas, un bija kolosāla sajūta, ka nav no senčiem jāņem. Ritīgi cool. Un par ko? Par to, ka tētis to darīja, apzināt vai neapzināt, bet viņš man ņēma līdzi, viņš man ļāva to darīt, pareizi, nepareizi šķība greizi, kā es darīju, iespējams, ka viņš visu to pārtaisīja pēc tam, un tad mēs vienreiz sēžot pie alus kausa, un es viņam teicu, paldies par šito, paldies, ka es sapratu, ka es ar rokām negribu pelnīt savu maizi. Man īvati citreiz salīdzina, man vienreiz aizkrita balsts ciet, tu saudzē savu lāpstu, tā ir mūsu lāpsta, nu, nosacīti tas tā arī ir. Un paldies Dievam, ka tas tā ir sanācis. Un, protams, kā ar rokām, ar smadzenēm, ar esamību, kāds es esmu, šodien es nodrošinu savu ģimeni. Super. Man nebija ienācis prātā, kad ir jāliek tas smagais darbs darīt, nevis tikai tāpēc, lai iemācās smago darbu, bet lai izdara secinājumus, vai tu tiešām gribēsi to darīt, un kas tev ir vajadzīgs, lai, ja tu gadījumā to negrib, lai tu var kaut ko citu darīt. Un kas ir attiecībā uz māmu, ko tu redzi, ko māma tev ir devusi? Es pabeidzis universitāti. Nebija... pabeidzis? Pabeidzi, beigās es pabeidzu vadības ekonomikas fakultātes tirgvadības nodaļu, nu, marketings. Okay. Cik nu pabeidzi? Kolēģis. Jā, bet apzinīgi mūžīgais students. 10 gadi. 98. Mēs iestājāmies pēc 12. Klases beigām, 2008. Nu, saņēmu to. Lai vai kā, bet to diplomu. Bet man arī radās tā, protams, ka mammai pateicoties un palīdzot, tāpēc, ka tas arī ir marketings mācīties. Tāpēc, ka es nevarētu iedomāties, ka 4 gadus es darītu neko citu, kā tikai mācītos. Reāli būtu apzinīgs students, jā, neslēpšu, man besija ārā kursa biedri, kuri ņēma un stāstīja pasniedzējiem visādus piemērus, kurus viņi ir izlasījuši sēžot bibliotēkā pēc lekcijām. Es domāju, bļiņ, es uz darbu skrēju. Protams, un tas... Laikam, tas atkal tā ārstākļa sagartība, mēs ar Īveti jau diezgan agri sākām, tiešām vai sapratām vai nesapratām, mēs draudzējāmies, mums bija forši kopā. Un forši kopā iet uz restorānu vai uz kino, tēti iedot 3 latus, man nebija forši, man gribējās, kad nav jāprasa, un ka es nevis Īvete par mani maksā, bet es par viņu varu samaksāt. Un tad, laikam, es, nu, tā kā, nu, nu tāds, nu, pūt un palai, tāds vējš mākoņos arī bija, kaut ko gāja, kaut ko mācījos, kaut kur, nezinu, izbraucu uz muldēšanu, nu, kaut kur neapšaubām, protams, uz pazīšanās rēķina, ņemot vērā māmas pieredzi universitātē, ja, bet, nu, gala rezultāts tika sasniegts, bet to spiedienu tīri uz mācīšanos, ka vecākiem vajag, lai bērni mācās, baigi, kad es nelieku uz savām meitām, man tas bija šitien te. Man tas bija tas mācīties, diploms, augstākā izglītība, un vēmies no tā nāca. Kaut kādās ģimenes sanākšanās, māmas māsa, mani māsītes un brālēni, ka tev to tik vien piļīja un zaģēja, ka tu bez tā diploma nekas nebūsi un ka tev jāmācās. Man bija slikti jau. Es citreiz gāju projām. Un laikam labi vien bija, ka es tā kā baigi nebija paklausīgs uz šito te lietu. Jo tu vienā brīdī, tad tu viņu pārdedzini, tad tu to savu bērnu reāli pārdedzini, tad viņam ir bail no vecākiem, manām meitām nav bail atnest man liecību, kaut gan man ir citreiz škroba, protams, tas ir sports eklasē, paskatoties, kurā sadaļā tu esi starp vidējās klases audzēkņiem, un kāpēc tu esi tur beigās, bet beigās Mēmija vai Patrīcija atnest man liecības, saka, tā ir tavējā vispār, un viņam māka to visu samenežēt. Un tas pats arī laikam, es sāku, man nav receptes, bet vismaz es negribu vairāk, ka tā zaģēšana, tā piļīšana, ka tagad bez tās papīra, bez tā dokumenta, un tu būsi nekas, tu nebūsi nekas, tu būsi kaut kas, bet daudz vairāk tu vari būt kas tiešām, nu tas
diploms viņš ir nepieciešams. Nu, iztiepies sāraujies. Un tas ir tas mans piemērs, ar ko es sastopos profesionālajā sportā. Gan jauniešos, mums ir divas komandas, mums ir jauniešu komanda, hokeja klubs Rīga, kur spēlē līdz 20 gadiem, un tad pēc tam, ja tu esi profs, mēs tevi paņemam uz augšu, uz Dinamo Rīgu attiecīgi, kur tevi gan lielāka alga, gan lielāks iespējas, gan lielāks hokejs viss. Viņi jau spēlē tikai hokeju, un tie ir 18, 19, 20 gadi, kad tev ir jāmācās. Bet viņiem fiziski nav laika mācīties, un arī mēs daram slikti patiesībā, palīdzot, it kā palīdzot saviem jaunajiem spēlētājiem, rakstot attaisnojumu ziņas, zīmes direktoram un skolotājiem ar lūgumu pārcelt vai attaisnot vai ko vai kā. Un, sorry, bet tā izglītība nu, daudziem nav. Un tad, kad tev sezona ir beigusies un rītā nebūs nākamais lielais līgums, treneriem ir par nuli mazāki līgumi. Nu, kad tu pēc tam, ko pēc tam? Pēc tam jau baigi, tagad ir grūti, loģiski, es arī es tā pieļauju, man būtu grūti aizdomāties, man būtu viss. Man liekas, ka man spēlētāji domā liela daļa, ka man ir viss, nu, kad es vispār, nezinu, peldos naudā un varu viņus atbalstīt un ņemties un darīties. Viņi nezin, cik mēs pelnam, mēs zinām, cik viņi pelna. Jā, man tas nevienam nav jāstāsta, bet reāli Dievs dod, kā es saku, man gribētos novecot ar super bingo tāpat kā Leonīds Jakubovičs novecu ar Raidījumu Poļuču ģesi Krievijā. Tāpat arī man gribētos izsaukt savu Dinamo laukumā, kad man ir 50 gadi, kad man ir 60 gadi, arī kad ir 70 gadi, arī kad ir 80 gadi. Jā, es to gribu. Un tas nav pārspīlējums, un tas nav kaut kāds, zini, tur, nu, tu gan tagad safantazējies 80 gados kaut ko vēl vadīt un kaut ko vēl darīties. Es biju tiešām ritīgi, pozitīvi patīkami šokēts, ka pirms diviem gadiem, aizējot uz vecāku sapulci volejbolā, mūsu vecāku grupas vecāku vadītājs Jurģis tikai ieminējās, ka vajadzētu varbūt nākamajā gadā, nu tikai par godu mūsu trenerim Andrim Vitautam Kļaviņam kādu tikai, nu tikai turnīru uzorganizēt, tomēr tad apaļa jubileju. Nu tagad, nu, es tā skatos uz Andri, nu apaļa, nu cik, nu 65. Nu kādu apaļa, nu 60, nē, vairāk noteikti viņam ir, nu labi, nu 70. Viņam ir 82 gadi. Wow. Viņš braukā, vecāki sapulcēs tā, tagad vecāki mums vajadzētu nobalsot, vai mēs tagad brauksim vasarā uz Portugālu, uz turnīru, un vai mēs tagad uz startu braucam, vai kādu autobusu braucam, un tagad viņš braucam un treniņu procesā piedalās. Cipariem nav nozīme, man labākajam draugam Raitim arī tikko 40 gadi palika, un sencīts Jānis 80-nieku nosvinēja. Raiča, davai ceļamies uz medībām braucam. Jā. Lūk, arī tie piemēri ir. Izejot uz starta vienalga kādā gabalā, pusmaratonā, maratonā, kādā sacensībā, vadot pasākumus, apbalvojot skrējējus, man vienkārši šitām tev sažņaudzās tā, kad es izkāpu skatos, un tagad nākamos uz skatos mēs aicināsim V50 grupas pārstāvjus vai V60 grupas pārstāvjus, kuri noskarien to pusmaratonu bitīt, man tos ātrāk nekā es. Jā, jā. Un tev ir dzīvi piemēri, ka Anatolija Danilāna, atkal es tev minēju, kad es daudz tiekos, man patīk runāties, man patīk klausīties un kaut kas tajā cietajā diskā paliek iekšā. Ilgi un laimīgi dzīves noslēpums ir kustēties. Jā. Super. Tu teici, jaunieši kokejā uz tevi skatās, domā, jums tur vadībā viss ir un tā, bet tu jau esi arī nu, tāds ļoti ietekmīgs influenceris priekš. 30, cik bija? 37,8 vai kaut kas? Nu, jā. Pār 35 tūkstošiem sekotāji Latvijai tas ir milzonīgs cipars. Tev nav tā, ka visi domā, nu tev jau tur zelta dzīve ir? Protams, ka mēs dzīvojam tādā šobrīd iespēju pasaulē, kur, protams, ka tās iespējas, kas ir man, viņas ir apskaužamas, nenoliekšu, protams. Tad par ko cilvēki tev apskauž? Ko tu esi dzirdējis? Ko tev saka? Nu, kad man nav jāpērk drēbes, mums nav jāiet uz veikalu jāpērk ēst, un ka mēs vispār dzīvojam pa brīvu, un ka es neko citu nedaru, kā tikai publicēju bildes ar vienu, otru, trešo produktu pakalpojumu vai sadarbības partneri. Nu, tā nav. Jā, tas ir tas, ko viņi domā. Jā, tas, okay. Tas tā nav. Un tas nenotiek, zini, kā, ka tagad dāņš, es gribu būt influenceris. Nu, nebūs tā. Nu, nebūs tā. Ja tagad jau influenceris grib būt, kurš neko citu darīt negrib, tāpēc, ka nenolieksim, tā ir nosacīti viegla maize. Nosacīti, tūlīt to visu apgāzīšu, nekas nav nosacīti vieglas. Un nav tā, ka man tagad ir vienā dienā tie sekotāji piepulcējušies, un tagad tiešām es esmu interesants kādam uzņēmumam vai kādam produktam caur manu prizmu, teiksim, izplatīt viņu pakalpojumus vai noreklamēt kādu produktu. T-
Tas viss arī ir tomēr jāieģērb iekšā tavā integrācijas vidē, kādu tu esi uzbūvējis. Man ir liela komplimenta, es tos uztveru kā komplimentus no citiem sadarbības partneriem, kur viņi saka, mēs nemaz neesam pamanījuši, ka tu vispār kaut ko tādu esi nodarbojies, ka tas kaut kā ieintegrējās, tas ieģenerējās iekšā. Un tie wannabe influenceri, kas ir tas, ko viņi nesaprot par to, lai vispār kļūtu par influenceri un būtu par influenceri? Ko viņiem nu, ir tagad modēri, ja būtu sociālo mediju augšā, youtuberim būtu un tā? Kas ir tā garoziņa, ar ko viņi nerēķinās? Kas ir tie putekļi, kas būs jāpēd? Nu, pirmām kārtām ir tas, ka tas ir nenormāli laikietilpīgs process. Ja tu to tikai un vienīgi to dari, Evelyn Parker visu savu dzīvi 24/7 izliek savā YouTube kanālā. Ok, fine. Ir ritīgi, ir interesanti, var skatīties, viņai ļoti daudz seko, mans meitenes seko arī Instagramā, arī Facebookā, ļoti daudziem seko. Bet man patīk atkal patinam atpakaļ šo stāstu par maziem mirkļiem ir liela nozīme, un te es ņemu piemēru no psiholoģis Kristīnas Balodes, kur kopā mums viesojoties dažādās pašvaldībās pilsētās, vienkārši elementāro šo piemēru uzzīmēju, es arī minēju pa 24 stundām, bet tas tā arī ir. Mēs uzvalkam šo te apli, un tās ir 24 stundas. Un tagad mēs nodalam vai iekrāsojam to laiku, kad mēs esam tikai paši sev, protams, ir miegs. Kādam 6 stundas, kādam 7, kādam 8. Mums paliek cik laudz. Tad ir darbs, kur mēs ejam strādāt. Mēs vēl to visu aizkrāsojam ciet. Tad ir tas egoistiskais pašapmierinātības kaut kas, lai mēs justos forši. Vēl kaut ko aizkrāsojam ciet. Neizbēgam, man ir bērni, mums ir jāizved tur. Mēs vēl kaut ko aizkrāsojam ciet. Un tad cik to tur vaļā vispār paliks, lai teiksim, tu kā 4 bērnu tētis, ja, varētu sataisīt labas kvalitātes, ko es arī daru, neapšaubām, produktu sadarbības partnerim. Jā. Un tas, zini, tas nav tā, ka Lauriņ, nevajag uztaisnīt negad selfie šitam kā bundžiņu un liekam iekšā. Ir noteikti, ok, es viņus profesionāli neapstrādāju, bet cik man telefons atļauj, es tās apstrādāju, un es vienkārši savu galvu neko nelieku iekšā. Mēs vienmēr saskaņojam ar aģentūrām gan to bildi, kā izskatās bildi, gan produkts, kā izskatās, gan arī teksts, kā izskatās. Un tikai tad aģentūra saskaņo ar klientu, klientam patīk, vai mēs kaut ko pamainām, tad viņu atsūta visu feedback atpakaļ, tikai tad mēs publicējam. Ar postu varbūt, kad ir nu, nosacīti vienkārši, bet tāpat ir tev vajadzīgs laiks, vieta un kāds, kas tev palīdzēs to darīt. Man palīdz mans radošais mājas direktors Eimija Pola, mana otrā meita, viņa ir fantastika. Ko viņa dara? Fotografē. Viņai ir tas tā čuis un fiška uz to, kā man gribētos, lai es izskatos tajā bildē, un tad mēs vienmēr sataisam šīs bildes. Es viņus ņemu līdzi, tas nav pa brīvu. Protams, kad arī bērni strādā, ja bērni izmanto, tad vienmēr mēs arī to atlīdzinām. Bet atkal nākamais ir arī storija. Nu, mēs varam uztaisīt mierīgu storiju. Mūsu storijas tagad sastāvētu no 415 sekundīgiem fragmentiņiem, un interviju mēs varētu noskatīties, kas būtu boring, tur neviens, tur katrā ziņā Instagram storijas neviens neskatītos. Šai platformai ir jābūt kaut kur citur. Jā. Bet atkal, ok, storija, kur tu pastāsti, kā tev iet, ko tu dari, ar ko tu dari, nu, katram savs stāstiet, ko jūs gribat. Sadarbības atkal ir tāda, kad nu, arī tev kaut kādā veidā viņš ir jāieģērbi šajā te interesantumā, skatījumā, nezinu, gifi, būli, balsošana, linki, tas ta... At tev tam visam īstenībā taču laiks nav atlicis tajās 24 stundās, jo tur viss ir aizkrāsots. Nu vienīgais, tad mēs varam padzēst šitien tārā, kas nāk no miega nost. Bet tā kā laizēt ķēdes reakciju uz to, ka tev miegam paliek šitik te daudz, tagad pamodīsies 100 punktu neizgulējies, 100 punktu organismus tev nebūs atpūties, tev tagad jāiet skriet 20 km, tas kājas nav atpūtušies, tu mati tev tur būs ritīgākie. Tu aizbrauc uz darbu, kāpēc tu tāds pat uzvilcēsi, nīgrs, tu viss besi ārā. Tās ir atbildi. Ar to droši vien, ka ritīgi ir jārēķinās. Ja, teiksim, tas laba satura veidošana ir ļoti laikietilpīgs. Tāpēc man citreiz saku, bez nekādiem pārmutumiem, bez nekā, bet skatoties arī precētus, neprecētus, pārus, nepārus. Nu, pa kuru laiku jūs to visu? Ko jūs citu darāt? Ko jūs citu darāt? Nu, tā. Bet atkal katram ir savs. Es nevaru nevienam pārmest. Nepatīk. Unfollow. Jā. Ko tu dari ar heiteriem? Ar nīdējiem? Baigi, paldies Dievam, laikam nav. Ja viņiem no tevis bail, tu tāds liels un stiprs, kā tu teici, var pa purnu arī sadot. Jā, nu ir bijis tā, ka tiešām, tu to var atļauties. Nu, kādas tev ir tiesības?
man ir tiesības arī, nav tiesības, bet es esmu cilvēks ar savām iespējām kļūdīties. Nu, viennozīmīgi. Un viens no tiem pēdējiem stāstiem, spilgtākajiem stāstiem bija, ka pilnīgi man likās, es kaut kāds Davids Copperfields. Proti ir bingo ieraksts, un, nu labi, neiedziļināšos spēles būtībā, bet tas ir nosacīti pēc šaha pamata principiem, proti ir divi spēlētāji, katrs tur vēl kārā kaut kādu aplīti, man ir jāiet uz priekšu pa tādu dēlu, tā kā tādā labirintā līklocī, nu skaitot vienkārši, cik viņam ir cipars, tur uz plāksnītes, tik man jāiet uz priekšu, bet es to daru ar tevi runājot un iedrošinu tagad nākamo, un es tagad eju tur tantei jāiet vai spēlētājai tur tik tie lauciņus, tagad eju un uz vienu lauciņu, un tiešām es kaut kā runājot, tas lauciņš tās garāks bija un divus gājiens uztaisīju uz vienu lauciņu. Bet mums ir izložu daļa, mums ir komisija, mums ir 30 skatītāji, kas to visu redz, ir 4 kameras, kas to visu filmē, lielie monitori ir vēl neviens nepamanīja. Oho, neko es. Un beigās, nu tipa mana šīs te kļūdes rezultātā, kundze saņēma, viņai vajadzēja, ja es būtu pareizi aizgājis un nevis divus lauciņus viena vietā, bet vienu lauciņu viņai vajadzētu saņemt 1000 eiro, manas kļūdes rezultātā viņa saņēma 2000 eiro. Un, protams, viņi paņēma naudu, neaizgāja uz finālu, un tad raidījums bija ēterā, un tad, protams, kad Latvijas Loto atsūtīja, kad ir atnācis aizrādījums, ja, bet tas aizrādījums man izklausījās tāds, ka ir pamanīta krāpšanās, un tam, kas to rakstīja, ir pamatota vēlme to visu nopublicēt sociālajā vidē. Ar domu, ka, ko tu esi iedomājies, ka tagad es iešu maksāšu tev par klusēšanu, pēc 5 minūtēm Facebooks uzsprāga vienkārši tur. Un arī, nu, krāpnieks un pīsūhūnā. Tā arī ielika, ja? Nu, raksti, un ceproti, labi, okei, ko jūs tur rakstat, tur var redzēt, kas jūs tādi esat, un katram savs viedoklis. Simpsons kļūdījās. Jā, Simpsons kļūdījās, un tā ir mana atbildība, kā tagad es ar savu darba devēju atrisināšu to, kad ir 1000 pa daudz iedots no manis, ne no manis, tā ir mana problēma. Bet tur jau vēl vairāk ir, tagad, ja tante būtu dabūjusi 1000, es ar savu kļūdu, kad viņa ir dabūjusi 2000, esmu liedis viņai pieņemt lēmumu doties uz finālu, kur viņa varēja dabūt arī 15000 vai jaunu automašīnu. Nu, varianti ir visdažādākie, ar ko es gribu teikt, ka es neesmu arī perfekts, es mēdzu kļūdīties. Jā. Bet, un tad ir jābūt iekšā. Mani zina, un te ir par to pazīšanu atpakaļ stāsts. Jā. Mans telefons ir publiski pieejams, lūdzu pilnīgi visos manos kontaktos un sociālajās platformās. Nu, kad tik izmantojot šo iespēju, to pat tiešo raksta ar jautājumu tagad skaidro. Paskaidro man. Kāpēc man kādam kaut kas ir jāskaidro? Tie ir sveši cilvēki, tā nav pat tā persona, kas spēlē, vai ne? Absolūti, sveši cilvēki, absolūti. Un, nu, tas ir, nācīm redzot, nu, zin kā, nu, ir jau tāds droši vien gandarījums, ka tagad in your face. Mm-hmm. Tie paši stāsti bija, bet arī nepārmetot. Nu, Simpsons ir arī autovadītājs, kurš pārkāp noteikumus. Un mums dzīma tieši pirms 2 gadiem, 22. Decembrī Odrija, Un tur vispār bija kišmiša ar ozīnēm, un tad es sapratu, Eusīmī devai, ka norauju stopkrānu mazliet vai rokas bremzi, jo bija tāds tink-tink no augšas. Un tas arī baigi svarīgi, vai tu tos zīmes vispār uztver kā zīmes, vai nu, liecies nemanāmi un just let it flow. Protams, ka tas Ziemassvētku laiks, viņš ir ņigu-ņēgu, ir daudz pasākumu, ir darbs un tas un tas un tas, un tieši 2017. Gadā Īveta vēl ar punci, un tie pasākumi nenormāli daudz, mēs jau smējāmies, ka tagad paņem to kalendāru, saka, te tu vari dzemdēt, un mūsu vecmāte Inese, saka, klausies, Simi, nestreso bērnu, tāpēc, ka loģiski, ka māma stresojās, un bērnam nosacīti varbūt pat ātrāk bija jādzimst, bet viņš jau tur sēž iekšā, tāpēc, ka nevar līst ārā, teicis, man neļauj līst ārā. Un tad arī tā kā viss so far, so good sakrīt, un 22. Man arī ir pasākums. Un saprotam no rīta, kad let's go, braucam pakaļ Ziemassvētku brīnumam. Un es zvanu meitenēm uz pasākumu, saku, plāns B, nu mēs dzemdējam, mēs nu, vakarā nebūšu. Nu, nebija tā, mēs dzemdējam Siguldām, tas bija robežu novadā, tur pat pusstundu reāli. Un meitenes tos, bāc, bet tev tur 700 cilvēki gaida, un tu nevar sarunāt ātrāk piedzemdē. Es domāju, nu ko man Ivetē tagad teikt, piedzemdē ātrāk. Bet tad kā čalis laikam tur to visu bija saplānojis tikā forši, nu 10, okay, 12 mēs ēžam šokolādē, nu vai braucam uz slimnīcu, pulkstens 2, tintrin 4. Pa dienu ir runa tagad, jā. 4:07. Vecmāt prasa Simpsons, cik laiks, Odrija ir klāt.
Un dzīvēt arī, protams, ka zin, kā visā tajā apzinīgumā vēl, nu, tu reāli vari, nu, brauc uz pasākumu, un pēc tam brauc atpakaļ. Un to es arī izdarīju, aizbraucu uz pasākumu, atbraucu atpakaļ, bet ar to jau visi forši, visi cool, mēs visi četri bijām tagad jau kopā, jo meitenes arī tikko Odrī piedzima, viss ir klāt un redzēja māsu un visi baigi forši. Un nākamajā dienā attiecīgi, kamēr man bija plāns, meitenes 23. Decembrī ir joprojām slimnīcā, bet 23. Decembrī man ir bingo ieraksts, un 23. Decembrī pēc bingo ieraksta man ir pasākums vēl vakarā. Bet loģistika ir sakārtot, viss ir kārtībā. No rīta es aizskrienu līdz ofisam, sagatavojos vakara pasākumam, tad es skrienu uz bingo, novadu bingo, tad man ir laiks 2 stundas, aizskrienu uz Siguldu, atvadu visas meitenes uz mājām un braucu uz pasākumu. Nu, tā kā viss ir labi, bišķi reizi ir, bet labi. Nu, un tad sākās tās. Nu, es tās laikam tomēr uzskatu par tādām nomierinies. Braucot uz ofisu, man vēl tā lielā zebra bija. Neesi saskārusies, neesi redzējusi, bet tā ir diezgan aprunāta mašīna. Hammers? Kadiljaks eskalēts. Oi, sorry. Jā, kadiljaks eskalēts, un viņa bija zebras krāsās tāda. Un es braucu ofisā iekšā, pirms līdz bingo man ir stunda, pusotra palikusi. Ofisa teritorija, mierīgi braucu, jāgatais ir labais pagrieziens, un bitīt matos tur ir nu, slidotava. Un to lielo trīs gandrīz pus tonas kuģi, nu, nav variantu apstādināt. Tu griezi stūri, un viņš slīd. Mm-hmm. Viņš slīd, un viņš slīd iekšā sētā, jā. Aiz kuras ikdienā ir bērndārs. Ui, okei. Okay. Stādies priekšā, ka man vienkārši man visu dzīvi grācījumu aizņirbēja. Nu, tā, kad es redzu tos mazos pipars, kuri tur ikdienā staigā, nu, tā bija sestdiena, tā bija svētku diena, tur neviens nebija ofises tukšs, man vienkārši bija jābrauc strādāt. Un tā sēta, okei, okay, viņa netika nonesta, bet nu, es tā kā uztriecos, un tā kā viņa bija salausta. Labi, ka tā bija, jā. Policija, viss laiks jau tā iet uz priekšu un okei, okay, sagatavojos vakara pasākumam, skrienu uz bingo, bet uz bingo es tāpat nevaru aizskriet. Alfa tajā brīdī tika konstruēta, rekonstruēta, stāvvietas nav, visur ir mašīnas, nav kur noparkoties. Es vienkārši gribēju ieskriet Alfa Rimčikā nopirkt, nu, par godu jaundzimušajai meitiņai šampīti un torti saviem kolēģiem. Nav kur nolikties, nu okei, okay, nu es nolikos uz mazliet uz, tā kā, tur kur ir dzeltenā līnija, bet nevienam netraucē. Nu neesmu es tāds vienīgais, neatbrīvo no atbildības. Tur vesela strīpa stāv, bet kādam te nebija apgrūtinoši nofotografēt, aizsūtīt uz Delfiem un aiziet. Un tad tu pa sevi dabū dzirdēt visādas tādas lietas, kas tu esi, kā tu esi, no kurienes tu esi un tā tālāk un tā joprojām. Un tā kā es saku, vienā brīdī man likās, bet bītīt matos, nu, kad tu uzēdās uz tevis vai patiesībā, par foršām lietām nav ko rakstīt, tad atradīsim tev treku, nu labi, zinām, mērā zinām personība, kaut kādu cūcību ir izdarījis, ja? Un tik maļam, darbies, okei, okay, tas ir fine viss, un arī ar to visu aizskarina līdz tai Siguldai atpakaļ un nerakstās ārā meitenes vēl, tāpēc, ka tur kāda cita māma dzemdē, un tā kā tev jau ties topkrāni sāk vilkties, nu tā kā, ejam, pusotra stunda līdz pasākumam, bet cīvēti jau pārdzīvo, ka nevajadzēja to braukt atpakaļ un ko un kā un tā un pieeja pie tās mašīnas. Kaut kāds gāzes katls tur, nu katlu māja vai kas tur kaut kas. Tāda nagla riepā iekšā, ka tu aizbraukt nekur nevari. Pasākums tūlītās tev sāksies, tev četras meitas, jau Īveta, visi koferi. Arī okei, okay, zvans Kristīnai, draudzenei no Siguldas, viņš atbrauc savu mašīnu, atdod un... Un tad es atbraucu mājās, man vata tajā pasākumā bija brīnišķīgi, novadījām, priecājāmies, viss superīgi, bet atbraucu un vienkārši tāds, ka tur no Hēlija, no tā pozitīvā Hēlija, tur ne sūda nebija palicis vairāk. Un tad jau tas viss tā sāk likties kopā, pļīni. Nu, man ir jāmācās pateikt nē. Ko es sev varu novēlēt? Mācies vecīt pateikt nē. Visu pasaules naudu nenopilnīs un te nav runa par naudu, te ir runa par to mazo mirkli, kas tobrīd bija nenormāli. Es zinu, ka Iveta, neteikšu, ka nav piedavusi, bet viņai ir palicis iekšā un tagad es domāju, tu esi debīliķis īstenībā. Kad tu tādā dienā, neskatoties uz visu to, kas tev, tava svētība tev ir klāt, tu dragā kaut kur projām, tu dragā kaut kur pelnīt, tu dragā strādāt. Pēc tam nepietiek ar to vēl nākamajā dienā tu to visu dari. Vai mēs neizdzīvotu bez divu pasākumu honorāra, vai mēs neiegādātos, nenomaksātu, vai nebūtu tik forši, kā mēs tagad esam būtu. Ja, un tad jau ir tāds... Es kaut kādiem spēkiem ticu, es kaut kādai labai karmai ticu, labām lietām, nodomiem. Tam es ticu. Un tev ir tomēr ir jāredz arī, kad kāds akurāti
bet tev uzsit pa plecu vai piebremzēja aiz josti. Un tu pēc tam esi spējis pateikt nē? joprojām mācās. Riktīgi joprojām mācās pateikt nē. Man patīk. Man patīk patikt, man patīk izpalīdzēt. Man patīk izpalīdzēt pat tad, kad es mājās bešos par to, kāpēc es to esmu piekritis darīt. Tā es jūtos labāk. Un te atkal ir par to izpalīdzēšanu, un ja es varu, tad es izdaru, vai tad es daru. Arī ir 101 piemērs man no profesionālā sporta, no tā paša Rīgas Dinamo. Jo es esmu tā persona, kas ir kontaktpersona pilnīgi visiem klubiem attiecībā uz vīzām. Jo Krievijas pilsoņiem ir nepieciešama Schengens vīza, un attiecīgi ar manu palīdzību viņiem patiesībā ir tas ceļš ļoti ātrs, ļoti daudz, bet pretinieku klubos arī strādā gluži tādu pašu cilvēku, kāds es esmu, un mēdz kļūdīties. Un vienreiz man zvana Jurisa Puļskis, kas ir jaunatnes hokeja komandas direktors, viņš saka, klausies mūsu pretinieku pakaļā, kas ir, viņi sēž uz Baltkrievijas Lietuvas robežas, viņam nav vīzes, kam nav vīzes visai komandai. Un tad ir tā, ka, ha, nu, lai brauc mājās, jo, ja komanda neatbrauc uz spēli, viņam ir tehniskais zaudējums 0-5 bez spēlēšanas. Ah, okay. Vai es varētu labāk gulēt, kad es neizmantotu savas iespējas kontaktus un pazīšanās un zināšanas. Un, protams, ka mēs autobusu apgriezām otrādāk un aizsūtījām uz Sileni, uz Daugavpils, Baltkrievijas, Latvijas robežu un visu izdarījām. Un tāpat arī daudziem spēlētājiem ir bijis tā, ka kaut kāda, nu jau mani čomi no pretinieku komandām lūdzu, nu rītā mums ir spēle, bet man tur tādam superspēlētājam vēl nav vīzu uztaisīt. Vai es atkal labāk varētu justies, ka es zinu, ka manas neizdarības pēc, nu, iespēja man bija, un es to neesmu izdarījis, un tas pretinieks nav atbraucis, okei, viņš neiesitīs golu, varbūt viņš neaizies ārā, varbūt viņš trauma nevi, bet, nu, anyway, nu, es tā nemēdzu darīt. Ja man ir iespēja, tad es kaut kā mēģinu. Sev pēc tam šaustu par to, bet es sāku, man patīk tā, ka tas es esmu antifizikas piekritējis. Kas tas ir? Tas ir, ka mēs apgāžam to, ka pretēja pola pievelkās, vai kad pozitīvais ar negatīvo pievelkas. Pievelkas pozitīvais ar pozitīvo. Un jo vairāk pozitīvo, jo tu vairāk savu tikai bonus punktu spēlu neapzināti. Tev palika 40, man arī tajā pašā gadā palika 40. Jūti kaut kādu krīzi vai kaut kādas dzīves pārdomas, kaut kāds es reāli jūtu, bet tādā labā nozīmē, kā tev. Bet ir arī nepatīkamā sajūta, piemēram, nu nav vairs tā seja tik jauna, kā gribētos. Tev forši tev ir bārdu, es jūs apskaužu vīriešus ar bārdām. Zini kā, 40. krīze, mm-hmm. kas tas tāds ir večiem, tur skriet pēc mazākiem, īsākiem svārkiem, pēc jaunākas sejas, pēc svaigākas... Gaļas? Jā, un kas tas cilvēks, man par to ir jādomā, un tas ievietēji saka, ja tu redzi, ja man parādās, tad tu man iedod, vai iedod vairāk, vai iedod ar pānu pa pieeju. Zini kā, un... Pat dzimšanas dienas svinībās, nu daudz redzēja un kas tev ir, kāpēc tāds satraucies es vai ko mēs dzimšanas dienu tieši no visiem aizskrējām projām, mēs bijām Berlīnē un tad tā dzimšanas dienas dienā, tad, nu, es nezinu, droši vien, ka mākslīgi tā sajūta, ko es pats sev biju iestāstījis, ka tagad būs vopau, tagad tu izies ārā un tev jau nav 30 vairāk, tu jau visu nākamajā gada desmitā iekšā. Tā kā iziet ārā, nu, dzīve ir skaidrs, dzīve nav mainījusies. Nē, galīgi nē, tie paši piemēri, par ko es teicu, par Draita tēti Jāni, 80 gadi, un par manu volejbola treneri Andru Vitautu Kļaviņu, 82, 83 jau tu līdās mājā. Un tas atkal kaut kā iesēdina to, ka tie cipari ir tikai kaut kas pasē, kas tev tur rakstīts ir. Galvenais, kā tu pats jūties un ko tu dari, un galvenais kustēties. Ja es nekustētos, tad tev sēdētu šeit priekšā 120 kg armāns, 100 punktu. Ja? Kas īvietē noteikti nepatīk, tāpēc nevaras bez spoguļu palīdzības paskatīties, kas tur apakšā zem vēdera noteikti. Nu tādā veidā, un par to mēs esam atbildīgi. Mēs esam atbildīgi par savu ķermeni, kā mēs gribam, lai mūsu mīlestība, starp citu, mani mīlēt ir šausmīgi grūti, jā, bet tas lai paliek to mīlētāju, manu mīlnīgas ziņā. Un kaut kā, nezinu, man forever young un forši visu darīs, ņemies forši, lai visu notiek. Un tā kā. Turpināt baudīt, turpināt darīt to pašu visu, ko es darīšu un baigi neieciklēties uz to, ka tagad, kad tev tiešām tev ir 30, kā tu dzīvos pēc 30, tev ir 40, kā tu dzīvos pēc 40, tev tūlīt tās būs 50 nosacīti. Nu, tu esi jauns, esi jauneklīgs, nu dari. Man Andris Rupais, mans kolēģis, pieminētajā Karmas sportā basketbola apskatā, kad mēs mācījāmies, viņš saka, tu tāpat kā es nekad nebūs vīrietis. Ko viņš ar to domā? Es nezinu, tāpēc, ka mēs tādi, jauneklīgi tādi. Ok, tev ir jābūt vīrietim, man ir jābūt vīrietim, vīram, man ir jābūt džentelmenim, tas es esmu. Bet to
cilvēku hausu, to cilvēku kā Ivats stulbenīti no Simpsona jūs nedabūsiet ārā un nevajag. Nu, atļaujies būt jocīgs, atļaujies būt smieklīgs, atļaujies būt bērnišķīgs. Nu, neskatot, nu pieaugt, nu nepieaudz vēl. Nu. Un paldies Dievam, kad es vēl nepieaugšu ļoti ilgi. Jo tāpēc, ka mēs esam tādi, kādi mums cilvēki ir apkārt. Jo jaunāk cilvēki, jo ilgāk mēs jauni paliekam. Aiziet? Viegli pateikt, zin kā ir budisma mūku pamat princips, dari to, kas tev patīk. Ha! Čil! Patīk piedzeros, patīk aizējos, atvainojos uz prieku māju, patīk tas un tas un tas un ņem. Man ir labi, tāpēc, ka tāds tā rakstīts. Kristīna arī saka, dzīvo šodienai. Dzīvo nevis kādam, priekš kāda, dzīvo jā, sev. Jā. Es to sev neņemu. Es to neņemšu sev, tāpēc, ka jā, nu... Man arī gribās aiziet uz tiem bāriem ar čaļiem, pasēdēt, paskatīties uz jauniem skuķiem un aprunāt, nezinu, kādu aprunāt, vai biežāk iziet hoķi uzspēlēt arī ar manu finanšu direktoru vakar runājām. Jurka, ko jūs prasa, no, kad tu pēdējo reizi hoķi esi bijis? Negribas, saka, gribas, bet īsti, nu, man trīs četos, trīs komandās es esmu visi aicina, nu, bet takal, tas ir, nu, rekur ir tas 24 stundas, nu, kurā brīdī, tad man tas ir 2,5 stundas vismaz. Stundu paspēlēt un vēl aizbraukt, saģērbies, atbraukt, nu tad es zogu to laiku no savām mečām, kur es varētu, nezinu, ja man ir iespēja, es Ivetai palīdzu no darba, aizskrienu Patrīcijai aizvedu vai uz volejbolu vai uz mākslas skolu, nu viņi arī ir, kā pulkstens ir divi, tā Yandex Bolt taksi Ubers pārvēršās un sāk braukāties līdz pat 8:00 vakarā. Nu jā,